Re, viss ēters ir te! Jā, un šobrīd noslēdzot šo ziņu speciālizējumu, vēl kāda ļoti svarīga ziņa visiem, kuri seko līdzi ar iespējai šodien pievienoties koncertam Meža parka estrādē. Tātad šodien bija paredzēts Meža parka estrādē labdarības koncerts Ukraiņu ģimenēm un Ukraiņu bērniem, sniedzot atbalstu, bet no pasākuma organizatoriem mēs esam šobrīd saņēmuši sekojošu ziņu. Tātad informējam, ka sakarā ar vētras tuvošanos drošības apsvērumu dēļ labdarības koncerts Meža parka estrādē brīvdabā nenotiks. Koncerts tiks pārraidīts Latvijas televīzijas viens tiešraidē no Kokaru zāles, tāpēc ik viens, kurš piedalījies šī pasākuma organizēšanā, šobrīd atvainojās cilvēkiem, kuri ir gaidījuši šo iespēju būt klātienē, bet tātad to būs iespējams noskatīties. Un savukārt par to, kādā veidā ir šis koncerts organizēts un kāds ir bijis galvenā šī koncerta mērķis, tūlīt arī sazināšos ar savu kolēģi Madaru Līcīti. Sveika, Madara, tu atrodies šobrīd Meža parkā, esam tātad saņēmuši šo ziņu par organizatoriskām izmaiņām. Ko tu vēl vari pateikt aktuālāko? Es sveicinātu Ilzi, sveicinātu skatītāju. Jā, laika apstākļi ir nesuši izmaiņas un koncerts tiek pārcelts uz iekštelpām. Bet sīkāk mums todaļ izstāstīs Liene Kubiļus, koncerta vienu organizētājām. Labdien, un sakiet, tad pašas galvenās izmaiņas, vai skatītāji šodien tiks ielaisti un kas notika? Sakarā ar ekstremālajiem laika apstākļiem, jo tieši meteorologi ziņo, ka ap diviem un trijiem būs milzīgas vēja brāzmas un skatuves konstrukcijas, tā teikt, var aiznest pa gaisu, ir pieņemts lēmums, ka koncerts principā ir tiešraidē televīzijā no Kokaru zāles, no iekštelpām. Nu, un aicinu visus labi apdomāt, vai tiešām ir vērts labāk palikt pie televizora ekrāniem un skatīties, jo, protams, nu, tie, kuri atnāks iekšā laidīsim, bet jāņem vērā, ka iekštelpās gan ar sertifikātiem, bet nu iekštelpas, es domāju, vairāk pa 1000 cilvēkiem uzņemt nevar. Kā jūs izkontrolēsiet? Nu, skaitīsim katru, ja, tā kā, nu, protams, ka siena arī ir stiklota, bet diez vai gribēs cilvēks stāvēt vētrā, mums tiešām ir jāatvainojas ekstremāli šī situācija, tāpēc uztveram to, kā labdarību, kā ziedojumu, paliekam, baudam koncertu televīzijas ekrānos. Un galvenais, ka var notikt un ka cēlais mērķis ir bijis tiešām palīdzēt Ukraiņu bērniņiem, bēgļu ģimenēm. Tā kā es gribētu cerēt, ka nevienam dienu tāpēc nebūs sabojāta, bet nu, laiks jā, ievies tādas negaidītas korekcijas. Paldies jums par sarunu piebildīšu, jā, ka vēja apstākļi diemžēl ir diezgan briesmīgi pūš šeit. Un tagad Ilze vārds tev. Jā, paldies, Madara, par šo ziņu. Tātad vēlreiz atkārtojam, ka plānotais koncerts estrādē pašā nenotiks. Visiem, kuri vēlējās redzēt šo koncertu, kā arī sniegt atbalstu šim koncertam ziedojot un pērkot biļetes, protams, šīs līdzekļi arī nonāks plānotajam mērķim bērnu slimnīcas atbalsta fondam, lai palīdzētu Ukraiņu bērniem atgūties no pieredzētām traumām. Bet tātad koncertu jūs varēsiet vērot Latvijas televīzijas pirmajā kanālā un iespējams tas tiešām arī sāksies divos, bet no esat vērīgi sekojot līdz Latvijas televīzijas programmai un arī sekosim līdz šim koncertam un kopīgi atbalstīsim Ukrainu gan tūmā, gan arī attālumā. Paldies, ka pievienojaties un tiekam.